Bet finanšu ministru un deputātus pie Saeimas šorīt sagaidīja vairāki piketētāji, aicinot atvēlēt lielāku budžeta daļu onkoloģijas pacientu ārstēšanai. Onkoloģijas pacientu apvienības Onko alianse pārstāvi deputātiem simboliski iesniedza savu onkoloģijas budžeta portfeli. Lai gan onkoloģija šogad pasludināta par vienu no veselības jomas prioritātēm valsts budžeta projektā, šai jomai paredzēti nepietiekami līdzekļi. No veselībai papildus atvēlētiem 85 miljoniem onkoloģija atvēlēti 30. Onko alianses prasība ir trīs reizes lielāka nekā papildus atvēlēts budžetā – 99 miljonu eiro, kas arī ierakstīts Nacionālajā onkoloģijas plānā. Sakārtot jau tās lietas, kas ir, tas pats zaļais koridors, tās pašas zāles, kas trūkst cilvēkiem, tā pati palitīva aprūpa, jo pa lielam jau cilvēki, kas ir slimi ar onkoloģiju, viņus, jā, viņi baidās, nu, viņi domā par nāvi, bet neviens negrib nomirt sāpēs, un šeit ir svarīgākais ir palitīva aprūpa pēc tām. Mēs nāksim un runāsim, kamēr kaut vai pa kripetiņai kaut kas notiks, un mūsu visu kolēģu darbs ir pierādījis to, ka tieši tas, ka mēs ceļamies un nākam, kaut vai šeit stāv viens cilvēks, es esmu stāvējusi viena pati savās vajadzībās, tas ir palīdzējis. Un mēs šeit stāvēsim, kamēr tiešām kaut kas notiks, un nekā savādāk. Ja mēs to nedarīsim, neviens cits to nedarīs. Organizācija uzskata, ka nepietiekamā finansējuma dēļ vēža pacientu stāvoklis pasliktināsies, būs grūtības tikt uz izmeklējumiem, būs novēlotas diagnozes, līdz ar to sliktākas izredzes atgūt veselību.